Iepazīstieties, Vivians Jaunkundze. Nu, jaunpēteris, ļoti uzcitīgs mūsu Latvijas filiālas darbinieks. And he looks like he's got a strong personality. Tu esi ideāls. Tu man der. Mēs esam ideāli! Mēs esam ideāli! Mēs esam ideāli. Jā, māmiņ, jā. Es esmu darbā, jā. Viss kārtībā, viss pilnīgā kārtībā. Sūdi? Rīt brausim pēc sēnēm. Man tas ir ļoti svarīgi, ļoti. Ok. Neapdzeries. Ok. Sēnot. Kāda sēnīca? Brīdam sēnīca, kuras ķobi nesnīst. Kas pazudina vīriešus. Bet tu man nepazudīsi nekad. Pēteri, tu esi vesels?